Cienījamie pasažieri, izmantojot dzelzceļa transportu un atrodoties dzelzceļa tuvumā, esiet uzmanīgi. Ievērojiet braukšanas un personīgās drošības noteikumus. Sargiet sevi un citus pasažierus no nelaimes gadījumiem. Nešķērsojiet sliedes neatļautās vietās. Neskrieniet pāri sliežu ceļiem, ja tuvojas vilciens. Neaizmirstiet, ka vilcienu uzreiz nevar apturēt. Vilcienā aizliegts pārvadāt viegli uzliesmojošas vielas un sprākstvielas. Aizliegts traucēt citus pasažierus, piegružot vagonu un smēķēt tajā, traucēt vagonu automātisko durvju atvēršanu vai aizvēršanu. Akcijas sabiedrība Pasažieru vilciens jums novēl laimīgu ceļu. Vilciens brauc līdz stacijai Jelgava, pieturās Atgāzene, Tīraine, Aloži, Jaunolaine, Talbe, Tena. Vilciens nepietur. Nākamā pietura – Torņa kalns. Torņa kalns. Nākamā pietura – Biznesa augstskola Turība. Pieturā – Atgāzene. Vilciens nepietur. Biznesa augstskola Turība. Nākamā pietura – Olaine. Pieturās – Tīraine. Paloži, Jaunolaine. Vilciens nepietur. Olaine. Nākamā pietura. Ozolnieki. Pieturās. Talbe, Tena. Vilciens nepietur. Ozolnieki. Nākamā pietura. Cukurfabrika. Cukurfabrika. Nākamā pietura – Jelgava. Gala stacija – Jelgava. Paldies, ka izmantojāt akcijas sabiedrības pasažieru vilciens pakalpojumus. Priecāsimies jūs redzēt atkal. Neaizmirstiet vagonos savas personīgās mantas.